Jo! Sveiki! Mēs esam atpakaļ. Turpinam spēlēt Dead Space. Jā, mēs turpinam Dead Space, kā jau joprojām. Un mēs, es tā saprotu, ka turpināsim ar co-op special misijām. Jā. Mēs aizbraucām vienu izpildījām. Mēs sapratām, ka man, jeb Kārveram, ir gļuki. Un tāpēc mēs nolēmām, ka mums ir jārīkojas tālāk, un mēs dosimies nākamajās misijās. Tad arī redzēs, kas tad tur būs. Nu tad ejam. Dodamies. Tā. Tagad jāstās, kur jābrauc. Un tā uz ko iesim pagam? Uz armory vai supply depot? Nu tā, uz priekšu tad arī lai iet. Nē, tu ņem armory. Jā, nu tad paralēli šim te gameplayam, tad mēs skatīsimies, kas tad te mums labs ir, ko mums tās co-op misijas piedāvā. Paralēli varētu es, jā, teiksim, paturpināt to tempru, ko es runāju, kad es apskatīju Autoclub Revolution un arī iepriekšējā vienā gameplayā es ieminējos par Electronic Arts visām izdarībām. Un varbūt arī dzirdēt tavu viedokli viņamā. Jā, mazliet tātad pie tās tēmas pieskārties. Jā, tad tā, pagaļ sapratīsim, kas tad te notiek, un tad es pastāstīšu nedaudz. Welcome. Tā, kur mums? Mums ir, oh shit, nē, tad nē, eiku tā. Kāpjam, liftos. Mani vēd tur atpakaļ uz to. Atkal lifti. Uz to būsim, jā. Jā, mani vēd atpakaļ uz to lāģi vai ko. Oh, nu jā, tātad optional mission armory. Dame. Vismaz pagaidām es te neko jau tādu dīvaini neredzu. Tas pagaidām. Tā, viss ir kā iztās legit. Jā. Kas te ir? Te ir. Jā. Otrāpēc arī tāpēc? Jā. Jā, arī. Šis budžet. Jā. Labi, ejam te. Tā, lāk. O! Eku vēl. O, mūsu draugi. Draugi? Jū, rekvi? Jā. Uš! Tā jā. Nu, tad būs. Tā. What the fuck? Kas ir? Kas tu nākā? Pasties, panāc. Oze? Oh my god. Tas krūt. Tā, kas tas? Tāds. Mums, es tā saprotu, ka mums kaut kas trūk. Ā, mums jāiet pēc kaut kāds. Atslēgas. Pazīšu, uzkārēs. Jā. Oh my god, kas tie tādi? Ej, tā jāiet. Atkal liftā. Atkal liftā. Let's go! Jā, labi, nu, tātad par tām Electronic Arts izdarībām, nu, kā jau es iepriekš teicu, tad viņi slēdz cieta visas free-to-play, multiplayer padarīšanas, un jā, un tad paralēli tam it kā kaut kas notiekot vēl, bet par to nekādas sīkākas informācijas nebija līdz pagājušajai nedēļai, un pagājušajā nedēļā, ceturtdienas vakarā uzradās jauns treileri Need for Speed mājaslapā un nu noteikti un būs aprakstā varēsiet paskatīties, bet tātad ir teikts, kad it kā šis treileris ir veidots no indiena footage, kas saucās angliski
jeb paša tātad spēles dzinēja veidot ir tāda. Ja var tā sacīt, tad cerot uz to, kad patiešām tā tas būs, kā ir trailerī redzams, un ja patiešām spēle piedāvās to, tad atkal atgriezīsies vecie labie laiki, atpakaļ, kad bija Underground 2. Vecais, Most Wanted. Jā, visas tās vecās daļas, jo atgriežās braukāšana, nu, nelegālās sacīkstes, braukāšana pa nakti. Pilsētā. Mašīna ķūnēšana visdažādākajos veidos. Tas viss it kā atgriezīsies, bet cik reāli tas ir, to vēl redzēsim. Tas būs next gen Need for Speed. Tā vismaz izskatās, tāpēc ka grafiks ir diezgan iespaidīgi. Jā. Nu, ja viņi nemelo, protams. Nu jā, ja viņi nemelo. Bet tas... Ocean. Nu, redz kā ir, tur var tajā trailerī, ja nopauzē, tad var labi redzēt automobīļu tuningu un visu to, kā tas ir. Tur tiek attēlots arī nu, tādas jaunas, krūtas mašīnas un arī tādas tā kā old school mašīnas no tiem vecajiem Need for Speediem, nu, kā tajā laikā bija. Un tā, bet kopsumā cerams, kad tiešām būs tas par ko šis te traileris rāda. Tikai, nu, cik man Ingmārs stāstīja, tad ar tiem traileriem esot pieredze tāda ne īpaši laba, nu tad varbūt pastāsti. Nu tas bija īstenībā, nezinu, traileris, bet tā kā gameplays, tas bija nu, Watch jā, Dogs. Jā. Tas bija E3, nu, 12. Gadā. Watch Dogs? Jā, Watch Dogs. Tad Ubisoft parādīja, ka būs baigais grafiks, jā, īstā next gen spēle, pati pirmā. Aizrādi, un kad viņi iznāca, tad nekas tāds nebija nemaz. Ja, tad varbūt... Spēle nebija, neizskatījās pat ne tuvu tādā 12. Gadā, nu ķipajā demo, ko rādīja. Ja, tad varbūt ieliksim kaut kādu linku apakšā, lai cilvēki redz... Jā, kur salīdzina tās grafikas. Nu, tad to pasties atrodin, ieliksim. Jā. Jā, nu, labi. Bet, nu, jā, par cik es dzirdēju, jā, tieši to pašu arī vēl par citām lietām. Un tad es saprotu, ka neesmu vienīgais cilvēks, es ar ko tādu saskāries. Gribētos jau ļoti cerēt to pašu labāk un ka būs atkal beidzot kaut kas interesants no Need for Speed sēdus, jo interesēta kaut kāda tiešām augstas kvalitātes braukšanas spēle atkal tāda, nu, tāds grāvējs tā kā bija. Nu, šīs te visas iepriekš minētās spēles, nu, tas ir Most Wanted Carbon un tie Underground, jā. Jā. Daudz Carbons patika, jā? Kas? Daudz Need for Speed Carbon patika? Jā, man patika vispār tie Need for Speed vecie. Vai viņš tik vecs ir? Nu, viņi jau ir salīdzinoši vecs, tad pareikni, cik daudz jau ir iznākuši. Un... Jā, a tu esi izspēlējis to, ķipa, jauno? Rivals, viņu sauc laikam. Rivals, nē. Nē, Rivals, nē. Es nezinu. Jā, Rivals. Jā? Jā, tas ir pagaidām beidzamais. Un tur vēl uz telefoniem ir kaut kāds no limits vai kas tur, bet... Es zinu, ka uz telefoniem ir ģipa tas Most Wanted arī. Nu tas jā, arī ir, bet ir kaut kāds special telefoniem, nu, no limits. Jā. For speed no limits. Nu, bet es neesmu spēlējis, es nezinu. Bet jā, nu, man patika tās vecās daļas un tās bija patiešām interesantas. Un ja viņi patiešām uztaisīs tādu, tā kā saucamo compact,
ar to, kas bija kādreiz tikai vēl jaunā veidolā. Tas ir būs tikai priecīgs un padomās varbūt par tādas spēles iegādi. Un to tad mani. Tā, pasīkšanā, kas tā ir tā munīcija. Un kad viņam iznāk tas īstais treileris? Nu, treileris, par treileriem es īsti neko nezinu, bet cik var saprast, tad no 16. Līdz kaut kādam 18. Vai 19. Kaut kur tie datumi jūnijā būs E3, tas pasākums, un 15. Jūnijā varēs redzēt pirmo gameplay. Labi. Tā kā, tad arī varēs saprast, kas darīsies ar to jauno nīkotu tīdu. Bet tur viņš pazuda? Tā, labi. Kur mēs tagad ejam? Augšā. Ā. Mēs dabūjām to atslēgu vai ko? Kaut kas tur bija, jā. Tad šāda tad darbība ir sekojusi pēc Electronic Arts paziņojuma par to, ka tiks slēgts šīs free-to-play spēles. Jā, un tad īstenībā cilvēki tagad ļoti daudz izsaka viedokļus par to, vai tas ir tikai video apstrāde, ja patiešām tas ir kaut kas reāls, kas ir gaidāms un tā. Nu, tad jau redzēsim. Tā jau redzēs, jā. Pagaidi, man ir pilna inventorija, man kaut kas ir jāizmet. Man ir dafiga medkītu. Kas man te? Jā, man arī. Ups. Kas tas tāds? Aušiem. Uzmanies. Savas lietas ārā un tagad viņas sāka vārt. HP tev, maz. Jā, man šitie medkiti ir daudz, tā pagas es izmetīšu vēlreiz ārā to, ko man nevajag. Uj. Opa. Jā. Tak. Artifacts kā. Ā, kā tas. Kas tad? Ā, ako kaut kas jāčina. Kā tu biji? O. Atpakaļ. Nu jā, un tad es domāju, ka tagad mēs, šo epizodu ziedojam vienai misijai, tad nākamā epizoda būs nākamajai. Un jā, tā līdz mēģinām epizodē. Nu, tā ir ten tieši ko.
Un pēc tam turpināsim tās mapas story. Mēs story esam kaut kur pusē, apmēram. Bišķi vairāk apmēram. Jā. Tā, turpinam. Jā. Tad ar šito te mēs... Tā, pagaidīju. Kas tu... Ā, ok. Jā. Lift. Atkal. Mēs esam atpakaļ? Nē, paga, reku te. Ā, tur ir. Ā, nu jā. Jā, mēs reku ir it kā bijām. Vai tu šeit? Kaut kur te mēs nākām, jā. Lift. Lift. Nē, te mēs nebijām. Izskaigā neskaitā mūsu lifts, lai pēc tam atgrieztos atpakaļ. Diezgan loģiski. Diez spējas ļoti daudz lift. Jā, īstenībā. Man liekas, otrie daļa arī bija. Cik es atceros. Tas ir tik... Iespējīgi. Lifti, wow. Esmu apakaļ? Ir? Tā, laikam ir. Paga, mums tur jāie. Ā, re, kur ir tas te... Nē, re, kur te nāc. Ā. Mēs visu to darījām. Daļ kaut kādas, nezinu, kastis. Pagaidi, ja aizmet ārā kaut kas. Pacēl? Check your complete. Jā, mēs iztaigājam random lifts. Jā, pilna. Mēs to netamēr būt. Jē. Drop. Tik sakarīgi. Mēs varam mēģināt vēl vienu iziet varbūt. Nu kas tas ir? Te nebija workbench kaut kur. Vajadzēja būt tur kaut kur. Man jānoliek lietas. Es tikai neredzu to. Paga, man liekas, kad viņš bija te apakaļ. Nu, paga, sēžamies iekšā. Kas te bija? Nekā laikam. Nāc šurp. Jā, ej tuli. Braukt uz nākamo vai apakaļ? Nu, var aizbraukt uz nākamo, bet jā, man tas workbench jāatrod, man seifā jānoliek. Tā, tad braucam uz supply. Dīpā. Nu, tev negļuči vairāk. Jeb kāri... Nu, uz kā nē, nekas tāds sevišķis nebija. Jeb kāri varam negļuči. Viņš nejūkojas prātā. Nu, es tā kā nē. Nu, tā kā pagaidām, vismaz. Jā.
Es pieļauju, ka tāda bija tikai viena misija. Žēl. Bija interesanti. Jā. O, workbench rekurēt. Tieši laikā. Tad aizē. Tā. Jānoliek lietas. Tā. Kur tagad? Šeit laikam. Jā. Tā. Lift. Atkal. Jā, tad dabūjām tur mēs tādu līdz vērtu bišķi. Jā, jauns kaut kāds. Jā, reku mani kaut kāds aplūko. Jā, jā. Jā, tāda distance. Jā. Krūtu, ne? Jū. Amazing. Braucam. Mēs kaut kur baigi ilgi braucam. Braucam. Joprojām braucam. Oh my god. Jau šīs gan ir ilgi. Mēs lai braucam. Pirmā reize. Oh my god. Mēs nu gan pagodā pagrabā iebraucām. Apšķinā. Jānoliek. Pagad. Roboti. Metam zemē. Ko? Kas ir? Tu redzi šito? Tu redzi? Paga? Ko? To robot? Bots manam robotiņam. Nu? Kaut kas zemē ieduju. Neredzi? Jā, redzu. Kas tas das svīst, ko? Nav nejausms. Ui? Reku noliču vēl vienu. Oh shit, jau uzbrūk. Draudi. Mierīgāk. Es esmu gatavs. Nu, kas te notiek? Es to varu. Ā, jā, tu jau mūsu profesionālais hacker. Elektriķis. Jā. Wow. Easy. Augšā? Nē. Kāpnes. Vai te ne? Ā, no, ko? Tas viss vietas iztās vienādas, ne? Pretty much. Wow. Tas gan bija ārts. Labi, atdās tos notestēt, jau jānodēt. One shot kill. Spēdīgi. Lodes. Lodes, necerēt. Tā. Mēs šeit bijām. Vaita? Nu, tā bija atspēc. Iztās savādā. Šitās ir tādas pašas vietas, kā mēs gājām tajā pirmajā misijā caur. Tikai šeit man nav nekādas dīvainības. Te ir viss normākā jāizskatā. Tā, pagaidz pastīšos, kas te... Tā, hold up. Auš, jā. Man nepatīk šīts. Uzvēm to. Un man arī.
Draugs gan šitā štēlu. Tā, bliežas, ka nelabai. Es tā arī nepiefiksēju, ko tas čals tur teica, bet nu... Es arī neklausījos kaut kā. Pagai? Kāpnes, kuras ved uz leju. Jā, tur mums arī jāiem. Tev uz leju nāk. Jā, jā. Es jau nevaru uzkāpt tagad, ķipa, jo tu kāp. Tiešām tas šeit bija vēna. Nostanoju. Vai slowoju. Šo tev vajag? Tā, ieris laikam pārlādē. Pagaidi? Nē, tu nē. Pagaidi, ieeji tur pasties, kas tur ir. Ā, šitas te bloks! Nē, pagaidi. Ā, okei. Jā, šitam laikam citādi neieskāt. Wow, nē! Cīnies! Jā, sap citu visu šeit jāprēm, viss tās okej. Nāc ārā. Nu, nāc ārā. Mums tā kā nevajadzētu varbūt. Es jau esi iznāca, kad... Nē, es saku ten, cik viņš ten te. Viņš ten nāk ārā, negribu. Viņi nepatīk ārā. Pagaini, varbūt te vēl viens ir kaut kur. Nop. Jā. Es nezinu, cik mēs te ilgi nostāvējām, bet randumā pēc kaut kas atvērās, ne kā? 10 minūtes kaut kāds. Mazāk. Labi, 5. Vēl mazāk, nu kāds pāris minūtes, bet te nav... Nē, kāds 5 šista, bet... Nē, jā, īstenībā jā, pat varbūt 5. Nu okej, devai uz priekšu hakeri tevi. Tur jāiet? Jā, reka te... Kur ir? O, šeit aizstāvina. Kaši ir tik tā un voltu, vai nekšam? Cargo lift. Lek te. Bench. Tagad? Kur viņi ir? Vēc te. Wow, vēc.
Tā, tā. Šitiem te šito tu redzi? Jā. 3 ATO. Kūpiet. Paga. You have no torque box in your inventory. Ejam tā. Tā, pastīsimies, kas te vēl tas priekš darās. Mēs ejam. One of us. Jā. Mēs apakaļ neejam. Man tā izstās. Es nezinu. Red. Ko varētu nozīmēt Red O3? O. Nezinu. Es tev diezgan dīvaini. Mums te jānāk, ja? Jā. Gaidam. Lift. Lifts, jā. Tā vienmēr. Galvenais pārvietošanās transports. Lifts. Jā. Dead Space pārvietošanās līdzeklis. Tas ir kaut kas inovatīvs īstenībā, jā? Viņš neizstās īpaši labi, ne? Nu, jā, nu varētu jau būt modernāks tas. Jā, bet dizains. kāds dizains, mēs vienkārši... ...random... Tas ir domāts kaut kāds 2000, kaut kāds 100 gads. Kaut kāds 2000 entākais, jā. Jā. Mēs esam apkaļ? Pagaidi. Vēl nē. Tu klausies to? Ierakst? Es, jā. Kaut kādam signālam it kā pietuvišies klāt. Man nav mazākās jausmas, kur mēs esam. Mēs atkal esam atnākuši šeit. Jā, čist, te mēs bijām. Te bija tā torte. Jā. What the f... Tur ir kaut kas atvīts priekš. Kur tu esi? Pagaidi. Making us... Tas pat... Who... I... Make us... Kaut kas... Mārci. Jā. Bet te mēs bijām, čisti. Un tūlīt viņi nāks, tas vai paredzams. Jā, atkāršu tev skaņu. Tas kaut kur sagriezi tā pirka galam un grūti rozpies tie sāk. Starp citu, jā, informācijas pēc, tikai es vakardien nokārtoju mūzikas skolā savu beigumā eksāmenu. Jo? Tātad esmu praktiski pabeidzis mūzikas skolu. Tātad dienu izlaidumu. Ejot ziņu izlaidumu tātad. Jā. Jā, un... Jā, es esmu īstenībā apmēnēts, jā. Bet, bet, bet... Tev es nebūs jāiet. Jā, man vairs nebūs. Tu esi priecīgs, bet... Es esmu priecīgs, un vairs nebūs jākavē laiks, un varbūt...
varbūt tieši tam dēļ, kad, kad tagad vairs nebūs no tikas, ko varēs kādu gameplay vairāk ierakstīt. Kas te notiek? Turēj vienkārši. Es jau turu it kā. Nē, tu netur te uzspied. Un kur tagad? Left board, this is object complete. Scope. Scope, jā. Jep, object complete. Pagadī. Mēs vēlpēļ. Šeit. Pagad, kas te rakstīts? Tu lift. Kuriem mums jābrāk vēl? Nē, uz leju. Vēl uz leju? Jā. Ok. Vai krāk? Nu jā, mēs atkal esam kaut kur nonākuši. Te var nomainīt atkal tārp, kas nav nepieciešams. Man liekas, tagad mēs braucam atpakaļ. Jā. Jā. Jep, laikam tā vien tas ir tas pats lifts, jā. Jā. Tie ieroči labi iztās, ne? Īstenībā jā, nespekt. Kad viņi iztās, jā. Jā, nemaz tā īpaši neizmanto, bet jā, viņš pats sakarīgs ir. No tām kastēm viņi dabūjām. Tur, kur mēs šo čekļu, nu šitos ieroķi. Tur bija, tad mēs attaisījām slīves nobraust, attaisīja to kastu, oļām tur bija iekšā detaļ tās plakas tādas. No viņām sanāk šitie ieroķi. Jā, re, tur ir mūsu tas. Braucam Rīgs. Pastīsimies, kas te notiek. Tā, šito mēs izgājām. Šito mēs arī izgājām. Un no šita jēnas mēs atbraucām. Okei, okay, laikam tas arī ir viss, ne? Es nezinu. Es tā tagad īsti nesaprotu, laikam jā. Un davai brauc. Kā mēs jau esam šeit? Mēs atnācām apkaļ? Nu, pagam, mēs taču nekur nebraucām. Mēs bijām supply Malīs, mēs vienkārši apkaļ atnācām. Tik ātri. Jā, tāpēc jau bija tur jāiet tā. Tas laikam domāts, ka tā scope misijas, nu, beidzās, ne? Nu, jā, grūti pateikt. Ē, pēc tam pastīsimies. Labi, skatāmies. Dylan? Ko? If you're seeing something that isn't there, you need to tell me, okay, Carver? Tu ko redzi? Jā, te atkal stāv šitās te figūriņas sakraut abās pusēs šīm durvīm. Kas tas ir pa liftu? Mums uz tajien jāiet? Nē, nav jāiet. Pagpazīsimies, kas te ir. In progress. Pag, mēs neatbraucam šito? Nē, pag... Ar kur mēs atbraucam? Kas tas ir? Nu, in progress. What? O, attaisījās. Pagaid. Mums rādas, ka tur jāie. Es zinu. Un labi pastīsimies, kas tas ir, es nezinu. Braucam.
What the fuck? Kas te notiek? Kāpēc mēs tā esam? Mēs bijām tajā... Supply? Jā, mēs saku... Mēs atnācām atpakaļ. Un mēs pēkšņi vienkārši parādījāmies atpakaļ, kur mēs bijām. Mēs patnācām, laikam. Jau veci gļuki. Ir tev rādās kaut kas? Nē, es tik saku, ka tie gļuki, tad mēs tā randomā pēkšņi parādījāmies atpakaļ. Optional mission. Ā, reik, mēs šito tā esam izgājuši. Jā. Reku rādās saka figūriņa. Jā? Ā, nu skaidrs. Oh my god. Te ir vēl... Vēl? Tāda, jā, te ir vēl tāda atstatēta. Jā. Kas tas tāds? Ooooo! Mēs griežamies? Jā. Iespaidīgi. Saki, kas tev ir? Jā. What the fuck, dzirdēji? Vai tu ieslēdzi to? Es ieslēdzu. Jā. Ej, kur tu esi? Pagaid, pagaid, es skatāju. Tad nav nekā. Tā. Tad arī pagaidīju žārā. Jā. Jā. Wow. Kas tie tā? Jā, man jāatēvē. Nē, nē, nē. Pārāk tātri. Cēs paiti. Okei. Holy damn. Tik ārdi, jā. Nu, tev nekāda nauda? Es nezinu, pagaidām, nē. Nē, arī šeit nekas nerādās. Tikai tur bija, atpakaļ, kur es teicu, tur bija tas, kur tagad nekas cits nav. Holy shit, kas tas tāds? O, jā. Es redzu, tu jūtas prātā. Nē, es neredzu. Es redzu, ka tu jūtas prātā tikai. Oh my god, man beigas sāka spīdēt ekrāns citādāk. Ej, tu nos, kas te notiek? Man tev jāizstāv to, ka nāk uzbrukumā tie, nu, zombi, ka man novāc. Oh my god. Tu neko izdarīt nevari? Es pēkšņi, es parādījos kaut kādā pavisam citā vietā, es kaut kur, es... Oh my... Ak, dievs. Tu jau būs vēlreiz pats. Sabijos vienkārši. O, tā kā, gļuko. Es nezinu, vai varbūt tiešām ir šitas... Ej, tu nos, vai varbūt man tiešām vajag ierakstīt. Nu, te tu vari ierakstīt, jā. Oh my god, labi, es... Pāriesim uz tavu skatu punktu. Tātad, ierakstīšanu mēs esam pārcēluši uz mani, tāpēc, kad šeit bija kaut kas tāds, ko es ieraudzīju. Jā, un es neredzu. Un man tas ir jums jāparāda. Labi, ejam. Davai. Oh my god, es atkal sabijos no tā. Man nāk tie zombi. Ok, vēl. Oh my god. Fuck. My dear god, man. Oh my god. Es nevaru neko izdarīt. Es turos vēl. Holy crap. Esi atpakaļ? Es esmu atpakaļ it kā šeit, jā. Palīdz man. Oh my god.
She wants something from me, Isaac. What something? The hobby, like. I think she wants me to join them or... Whatever you're seeing, it's not real, man, okay? You gotta trust me here. You want me? Huh? I'm right here, Damara, come on! Damara. Shit! What the... Ko tu redzi tagad? Es tagad neko. Tā. Ok, tad ejam. Jā, tagad it kā nekas nav, bet... Tas īsti jās strange as hell. Nu, pēc tam tu pats varēsi paskatīties vienkārši. Ok. Tas bija strange as hell. O, oh, reku ako, reku figūriņu. Tu redzi, neredzi? Nē, es neko neredzu. Paga, kur? Te? Šeit, jā. Nē, te nav, es redzu. Redzi figūriņu? Kaut ko, jā, kaut kādu. Ā, nē, viņi tādu lielu ir. Jā, jā, es redzu to. Te reku. Nā, okay. Holy crap. Oh shit. Rekute. Ok, tā papastīsimies. Jā, rekutei tālāk, jā. O, kas tas tad? Ah, ok. Rekro figūriņ. Kur? Šitā, stūrī. Nē, te man nav nekā. Ok. What the? Ah, ne, viss kārtība. Kur mēs esam atkal? Tik te. Oh god, oh shit. Fuck. Kas tas ir tāt? Oh my god, man, nē! Kāda veida? Ak, dievs! Kāda veida? Kas tevi atvāc? Man te kaut kāda, tā kas... Es nesaprotu, vec. Paga, es pie durvīm biju. Scavenger botu, oh my god, oh. Shit. Kas tev notiek? Kas man tie zombi nāk? Es viņš tevi tipa aizstāvu. Tas ir tīs viestāji. Nē, es nevaru neko izdarīt. Kas nu notiek? What the fuck? Kā tas ir? Es mēģinās uz kaut kurienē tas priek. Oh my god. What? Te viņi sēž, tāpā. Oh my god, nē! Fuck! Kas tu notiek? Kam es nomirstu visu laiku?
Es nezinu, vec te kaut kāds viesi. Mēģini izdzīvot. Jā, ir. Jā. Sorry. Un es esmu apakaļ. Labi. Oh my god, nē. Nopietni. Gonna help me, man. Lai tas līdzās. God damn it, Carver. You don't have to do this. Yes, I do. You're kidding yourself, though. And isn't that what I deserve? Huh? You gotta go. You gotta go. Go. Oh my god. I have to finish this, Isaac. I have to. Labi. Dodamies. Jū. Kur mēs? Ah. Vēl jāgriežas. Vēl? Davai. Top that to do it. Kāp. Te mums ir. Ā, nē, pagad, nekāp. Neku te laikam. Relax, elevator. Te ir vēl mašķi. Mugura. Oh my god. Oh my god. Tā. Jā. Jā. Ok. Go, go. Jā, skaidrs. Nopiet. Akals pats. Jau. Mēģina ātri izdarīt, kas jau. Tev jādara. Es pat nekur nepur nepastāju. Lai. Stīku. Not unless we stop the marks, the only reason I'm still alive is so I can make my shitty life mean something. Come on, let's get out of here. Ok. Varbūt beidzot. Tā. Ap. Jā. Reku starp citu stāv tā figņa. Re, kur? Jā, redzu. Neredzi? Kaut kas tāds liels tāds, tā kā piemineklis. Labi, ejam. Jā. Tas ir tas, kas man tur parādījās. Jā. Lift. E. Tad jā. Es fiks. Benčo? Jā. You know, a while back you asked me if I knew why I was doing this. I came with a stupid plan on it. And? There's a price for what I've done, Isaac. And I'm gonna see that it gets paid.
Te ir atkal kaut kāds līsts pats, bet nē. Šitā pēdējā misija? Ko? Vai? Varbūt tur atslēdz taļā tās? Nē, visi, tad mēs esam atpakaļ atnākuši. Nē? Jā, jā, viss. Nu, okei. Okay. Tad, mums special laikam ir. Labi, nākamajai reizei. Un līdz nākamajai reizei. Jā, tā.